tur visu. Daudz gaidīs. Ko tagad? Suņi sātu izvalkoj. To
Оля, прошу, vērtīgums. Vārdā vai uzvārdā? Uzvārdā. Eksigots, tā es pēdējā vienā. Nu, ir vodi. Bet divi jau. Veseli divi. Jā, mums vērtīgums. Ai, gaidām, es dzielu, ka mēs nevaram divi mokstu. Mārtis, kas mokstu. Lai, ņā, mēs lai es pats mokstu. Ir vodi stūža tad. Vērtīgums ir līnijos, kā es vēl simēdīmīgs. Vilkam šodien lopsai, tika vācajā ir caurumā. Tu ingreņa smuka sīva par visam sīveņom, šķēdi pupilēts pie kokus polstarā. Kura tie bija? O, jebkāds skaists! Ivādās skaists! Ieraudzēt nav ar tiem uguļus, laikam daļībā. Klausīt! Jau, vai sacēt mūsēt? Ei, namokstējiet, mēs ar neizlizējām visu. Man jau es sonu jau škīju. Nav mums tāds Pauliņš esot. Arī tā pietnē tur Kur tu deputātu redzi? Aiz muguras. Atkortē, lai es dzīvi. Maini vieši, valdi maroji, īpaceļu bauru adami, tīnavēja malnieši, tīcītoja mūsu ģintēč. A kurā pogustā deputāts tu esi? Novada vadītājs. Bērziņu pogustā par vadītājs. Nazinu es tādā, visus bērziņus pogustā zinu, bet tādā tu nazinu. Jā, jūs redēju labās rokas. Es vēl jau. Īten štovi dūvādami šuvakori, štovādams, šuvakori nastoja viesi, nikas tevi nastoja vies. A līga, līga, mēlē tā dienā. Kura līga? Kleigūvā klīgā. Līga mēlē mīlējosi, kaļēļa dzīdotoja, visa mēra nūdenusa, pārpuši mirunoju. Mēs to oģis, tāp citu jau sen redzējām, atbraucam, es pēc profila. Uģies šaviļels vādams, kais saldātā barabans, grūsu šai, grūsu tai, nav arieju mutis dūt. Porbaros mēs uz tam. A tu neesi ivarēts? Tā es ivarotu vietu, uz upīnu šudien. Jo, jā, mēs par ivarēts. Mēs šeit mēs domājam. Pagā, a kurš ivarēts? Reku zaļā kreklā. Ivarēts zaļā kreklā. Žiku žāku ivarēci, ik nedēļu reigā brauc, svīstā būdus vododams, savus galus sūlēdās. Jām tā. Tā tā ivarēts. A ko tu moši nāsīt, ka tev tā ir? Nē, tas ir gīnķis. Būdī mūsu coļa losa, zamgaļdēņa sādādami, rolandēņam broļēšami, būtu būļā porklēstu. Ai, pareizi, nu tā kā papiers, visu pacīšu, avīzi, visu pacīšu. Ai, jau aizies ar lāsmeņu, lai klausos, kā ir tā raģņā. Jau atsvirkšiņi, pagaidot visu nav vajadzīt. Jo, tā tiksim, te jūsim. Joņiec jau zūmēs. Klausīs. Es daudz loļu tu pazēst, tā kura šitie loļi, tas nāk ar napīmiņu, man tā vēl aizskūst. Aizskūst, ka es aizskūst, prišu aizskūst, balta
manikēne, kaķa astījā pazunce, krieju māji mācādā. Inguna šausmē. Ingu. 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 Nu, paklāsīt. Nu, gatavojies, gatavojies. Ei, Inguna šautīdama, ciču skoļa uzdulā, sākā vārnas, ko skrīdāmas, kam to slauši skārojā. Ой, классики, я тебе на подумай, кое-ли песня. Ой, папа. Ну, правда, я там тебе ждал, что я пропущу, пропу не косну опасеть. Иди, шаны, рот, и мой, и каски, усрату, сраты мой, а вас, а реклый госпорный, здесь, берегля, из носу, ой. Анда, сока, волгрешами, гули-гули, чучи-чучи, эса, анде, не гонку, ладу, рейки, муни, нагули, ой. Labi, ja būs tiešu tādēzīt. Anda saka valdīti, guli, guli, čuči, čuči. Es Andim gan gulētu, man rīku negar gulēt. Šeit agīja atsakuma jauna puiša vidiņā. Pasēdēja naguļiet, tors tādā sakoja starpī. Kādīs? Žiņi, tāda biruta ir atkurā. Zāne, zāne. Biruta? Jā. Ieš vēl to, ko kūpēt mūsu viņu. Duīce, ti biruļteņa, jai zagūskas navajā, jai pošā josūtei, divi stūpi brandavei. Jā, tur blokus vērs vai draugs? Draugs, lai es pataustu, točno tur brandavēts vai ņā? Nādu, dīrsi, kainas bādu, skaina vārda Andrieša, ūgļa piksēs īkritus, vīna ūlā izdagūs. Tu nav vajag latviski dzīdot? Ja tu saprot, Vajag latviski, tu nodzīdot. Nē, latviski, tulkosim, tulkosim. Nēdu, dīrsi, kādas bēdas, kāda bēda Andrītina, ūgļa piksēs īkritus, viens pautiņši izdedzīs. Kādīs tev beigas, tad tikai sodzēs? Tā. Ā, kad tu vien, kas sauc? Tu jo nedzīt, mēs nedzīdām brītu. Paliešu, pa kur mēs dzīdījums? Ā, visi brauca, ko tas valna joņiec brauca? Visim kaunu padarīja ar to savu bezdēšonu. Nu labi. Aplausi beidzās. Sot jau mūsu sausim aplausim, kā es tu, ka jau atpēdēt. Tad būt jau ko citam. Dīsmu dieni labi jaudi, sīnai dieņu naturī, dzīsmas kaunu nadarīja, kaidor ļaužu valdu dien. Nu jo, ne, nu tagad vēl tā lāsmiņa i joņiešam dūmāt, kaidor atņējim. Cīšslauna. Atbilstoši dziesma Čigāniem. Projām jā, iet es nevaru šeit.